Re, viss ēters ir te! Latvijas Rādijā kora mākslinieciskais vadītājs un diriģents Sigards Kļev lielās piekdienas koncertu Rīgas domā ir iecerējis kā ceļu uz lieldienām. Viņš uzsver, ka pasaules mākslas ģēnī izcilus darbus vairāk ir radījuši par pārdzīvojumiem nekā par prieku. Tāda ir arī komponistu Džeimsa Makmiljana Staba Mater un Jura Karlsona Adoratio, korim un orķestrim. Mēģinājumu klausies mūsu kolēģi Ilze Strenga. Lielās piekdienas koncerta mēģinājums Latvijas radio koriem un orķestrim Simfonieta Rīga ir emociju piestrāvots. Savu darbu Adoratio klausās komponists Juris Karlsons. Kopš pirmā skaņojuma 2011. Gadā laiks ir aizstējis un emocijas uzjundās no jauna. Šis skaņdarbs ir kā tāda liela meditācija ar vairākiem viļņiem, kas sākas mans Dievs uzklausi mūs. Mans Dievs uzklausi mūs, kā tauta vēršas pie Dieva, bet viņa nedzird Dieva atbildi. Ciešana laika mēģinājuma emocionālā zīme ir arī liesmas pār Parīzes Dievmātes katedrālu, un mūzika ir kā lūkšanas par notikušo. Tā bilde un tas degošās šausmas, viņas jau ir asociatīvi klātesošas arī. Nu, vismaz šodien, rīt noteikti viņas būs. Šodien mēģinājumā, kad es klausos to, kā muziķi spēlē un koris, atskaņo šo manu partitūru, man liekas, ka mums visu laiku ir acu priekšā tas, ko mēs redzējām televīzijā. Juris Karlsons pētīs senus sakrālus tekstus, kurus latiņu valodā ietvērs skaņdarbā Adoratio. Simboliskās lūkšanas ilgst no Lielās piekdienas līdz pat lieldienrītām pie Kristus kapa. Kad mana tauta, kas pēc mana vārda nosaukta, pazemosies un pielūks un meklēs manu vaigu un atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem, tad es viņus no debesīm uzklausīšu un piedošu viņu grēkus un dziedināšu viņu zemi. Nāk kāds liels mājiens, un šī mājiena ideja bija uzrakstīt tādu darbu, kas ir mūsu arī valstī ļoti aktuāla un vēl nav beigusies līdz šai baltai dienai. Džeimsa Makmiljana opus Stabat Mater ir mātes ciešanas par sāpēm, dēlu zaudējot, un mūzika kļūst par ikviena klausītāja garīgo pārbaudi. Mēs redzam, ka Džeims Makmiljans līdzīgi, kā arī Arvo Pērts vai mūsu pašu Pēters Vasks, viņš atbrīvojās no notīm. Mēs redzam, ka ir ļoti maz notis, bet starp šiem notīm ir kaut kāds milzīga jauda. Te nu reizi sastopās šis ticības, pārliecības un ģenialitātes spēks, kas ir šajos abos komponistos. Latvijas radio kora un orķestra Simfonieta Rīga Lielās piekdienas koncerts izskanēs 19. aprīlī 8. vakarā Rīgas domā. Ilze Strenga, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.